Mīļais cilvēks, esi sveicināts šajā vērtīgajā webinārā Veselīga robežu meistarība. Šī tēma mums ikatram šodien ir ļoti svarīga. Tādēļ arī es izvēlējos šo tēmu, un tādēļ mēs uzreiz nekavējoties nirstam iekšā webinārā. Šodien, kas ir veselīgs un kas tad nav veselīgs robežas, un kā šīs veselīgās robežas var ietekmēt mūsu dzīves. Paņemsim par piemēru mani. Kā tad man gāja 10 gadu atpakaļ? Tā vietā, lai pateiktu, ko domāju, es klusēju. Mīļā, miera, labad. Es piekāpos. Lai tikai nebūtu strīdi, es paturēju daudz ko pie sevis. Lai tikai būtu forša diena, lai tikai mēs smaidītu, es daudz ko paturēju pie sevis. Lai tikai mani pieņemtu kompānijā vidusskolas laikā, es daudz ko paturēju pie sevis. Es pielāgojos. Es baidījos palikt viens, bez kompānijas. Es klusēju. Tā vietā, lai izbeigtu toksiskas attiecības ar narcisu, es paliku tajās. Es īstenībā nezināju, ka var savādāk. Dēļ dēla, dēļ situācijas, dēļ finansēm, dēļ nezināšanas es paliku. Es domāju, ka tādas tās attiecības ir. Tāda tā mīlestība ir, tā kā filmās rāda, caur drāmām. Es paliku kāda cita dēļ, es dzīvoju kādām citam, tikai ne sev. Tā vietā, lai dotos piedzīvojumos ar draugiem, es dzīvoju partneres dzīvi un intereses. Es izvēlējos, labi, darīsim kā tu, labi, kā tu gribi, brauksim tā, kā tu gribi. Lai tikai atkal būtu miers, lai tikai atkal būtu harmonija. Jā, es savas intereses nobīdīju malā. Es dzīvoju kāda cita dzīvi, ilgstošus gadus. Tā vietā, lai dzīvotu sev, es veltīju pārāk daudz laika vecākiem, jo nemācēju pateikt nē. Es nemācēju atteikt. Jo kopš bērnības es biju tā audzināts, jo mani vecāki arī brauc pie saviem vecākiem, tātad arī mani iemācīja braukt brīvajā laikā, brīvdienās strādāt, pieņemsim, ja, uz talkām regulāri, pārāk bieži, protams, brīvdienās, kopā ar bērniem, bez bērniem, ja, tā vietā, lai plānotu laiku sev, savām attiecībām, saviem braucieniem, es izvēlējos, es nemācēju pateikt nē, es nemaz nezināju, kad es varu pateikt nē. Ka es varu nolikt sevi tā kā arī kā prioritāti. Tā vietā, lai atteiktu palīdzību, es pārsvarā piekritu. Andri, vai tu varētu aizbraukt pakaļ, vai tu varētu atvest, vai tu varētu man aizdot, vai tu varētu iztīrīt, vai tu varētu man iedot laiku, lai es varētu, jā, es varu pieskatīt, es varu. Ja tā kā atkal mīļā, miera, labad, caur savu labo sirdi, es piekritu daudz, kur palīdzēt, līdz ar to es daudziem veltīju savu enerģiju, izņemot sev. Ja, tā vietā, lai atļautos sev labas lietas, es budžetu novirzīju citiem cilvēkiem. Es sevi ieliku otrajā vietā, lai tikai dēlam būtu tas labākais, lai tikai partnerē būtu tas labākais, lai tikai kādiem citiem ģimenes locekļiem būtu tas labākais. Un man jau neko daudz nevajag. Ja? Es jau iztikšu, man jau nepienākās. Ja? Es tādā stāvoklī biju. Ja? Tāds bija mans veselīgās robežas. Un tā vietā, lai veidot jaunas partneru attiecības. Ja, man bija periods, ka man nebija partneru attiecību. Es atdevu visu enerģiju attiecībās ar dēlu. Ja, man bija dzīves situācija, pa ko es arī dalīšos tālāk, ja, kad tā vietā, lai domātu par sevi, par savu dzīvi un veidotu jaunas partneru attiecības, es visu savu laiku veltīju, man dēls spēlē hokeju, visu laiku veltīju, lai veidot šīs te attiecības ar viņu. Es baidījos daudz ko pazaudēt, es baidījos pēc mūsu šķiršanās tā kā pazaudēt, ja, to laiku ar viņu, uzmanību ar viņu, enerģiju ar viņu, ja, baidījos būt slikts tētis. Ja, līdz ar to es vēlāk tikai pamanīju, pa ko es tev arī izstāstīšu tālāk. Nu ko, tātad, kā zināt, pirms ejam tālāk, kā ir ar tevi?
Vai tu redzi kādas līdzības? Atsakot atpakaļ savu dzīvi, atsakot atpakaļ savas situācijas, varbūt pašreizējās situācijas. Varbūt redzi līdzības. Vienkārši pasēdi, pieraksti, padomā, pavērtē. Iet runa par veselīgām robežām šobrīd. Kur es arī labajā pusē, nevar man attēlu redzēt, šobrīd esmu ielicis meiteni, ļoti atbilstošs foto uzņēmums. Kā tad zināt, kad man nav veselīgas robežas? Jā? Ejam visam cauri šobrīd. Tu ļauj citiem izlēmt tavā vietā, kā tu jūties, kā tev rīkoties. Kāds cits tev pateiks, tu jau esi pieredzis pie tā, zini, tev nesanāks, zini, man liekas, ka tev tas jādara citā dienā. Ja? Tu ļauj citiem, draugiem, kompānijām izlemt, vai tu nāksi tagad vai nenāksi. Tu ļauj savam partnerim, savai mammai, tētim izlemt tavā vietā. Kas ir pareizāk? Ja? Tās nav veselīgas robežas. Tev ir bailīgi citiem pastāstīt, kā tu patiešām jūties. Tā ir bloķēta kakla čakra. Tas ir atkal paturēt sevī. Tev ir bailīgi izstāstīt savam partnerim, savam bosam, savam skolotājam, saviem bērniem, kā tu patiesībā jūties. Ja? Un tas ir loģiski, kamēr tu nepaprasīsi, ko tu gribi, tu nesaņemsi to. Tās arī nav veselīgas robežas. Tu biežāk saki jā un domā nē. Jā, labi, es to izdarīšu. Bet iekšā ir tāds ja labi, jā, es to izdarīšu, es zinu, es pierakstīju, jā. Domājot jā, patiesībā tu saki sev nē. Iekšā grūst lielais nē. Jā, bailes pazaudēt draudzību, bailes pazaudēt situāciju, kaut kādu, bailes pazaudēt finanses, jā, vainas sajūta, ka tu būsi tas sliktais šajā te situācijā, kad tu pateiksi nē. Vainas tādas milzīgas sajūta, jā, tās ir neveselīgas robežas. Viņas nav veselīgas. Tev ir bail no cilvēkiem, kuri domā par tevi negatīvi. Trenerīši, bosi, partneri, bērni, vecāki. Tie paši visi mums tuvākie, politiķi, ja? Gribās teikt, tas ir tas zemais pašvērtējums, pie kā jāstrādā. Tās nav veselīgas robežas, ja, kad tev ir bail no tām figūrām, kas ir tavā pasaulē, kas ir negatīvas. Tevi ir viegli pierunāt, un esi viegli ietekmējams. Jā, lūk, tā arī ir neveselīga robeža pazīme, kad tevi var viegli ar tevi var tā kā viegli manipulēt, jā, tevi pierunāt, tu tā kā miera, labi, es tā kā piekrītu, jā, lietas tā kā labi, es braucu, es daru, jā, tā kā, lūk, tev tas atkal, tu noliec tā kā galvenajā vietā kādu citu cilvēku, kādu citu notikumu izņemot sevi. Tu agresīvi reaģē. Ja kāds runā par tavām traumām, par tavām bērnības traumām, par tavām iepriekšējā attiecību pieredzēm, jeb kādām pieredzēm, kas tavā dzīvē bijušas, ja, ko tu sauc par savām traumām, ja, no psiholoģiskās puses, un savas robežas šobrīd tu izmanto pārāk agresīvi, ja. Tā tikai mani neviens neaiztiek. Tu agresīvi reaģē. Tevi uzvelk, tevi aktivizē tie cilvēki, kas tev norāda uz tavām nepilnībām. Tev liekas, ka viņi norāda uz tavām nepilnībām to, ko tu nemāki, vai to, ar ko tu tā kā nelepojies. Jā? Lūk, tev agresīva atbildi. Jā, tas ir, skaties, iedomājies, ka tevi ir uz rokas plāksters. Es tev izstāstīšu, kas ir tā kā trigeris, kas ir aktivizācija, ja? Tev iedomājies ir pušums uz rokas, un šeit ir plāksteris virsū. Ja, un tas pušums ir tava trauma, uz kuras uzlīmēts ir plāksteris. Un tas pušums ir tev kāda bērnības trauma, ko tikai zina tava zemapziņa, ko tu esi piedzīvojis bērnībā vai iepriekšējās attiecībās. Un šo plāksteri, kad tev rauj nost, tu zini, ka tur apakšā ir sāpīgi, tev ir pretreakcija. Un tad šī ir tā situācija par tavām veselīgām robežām. Ja? Kāds cilvēks pretī tev rauj šo plāksteri nost, spiežot uz tavu, norādot uz tavu nepilnību, uz tavu traumu, un tu viņam tā kā dod pretī. Tā ir tā agresīvā rīcība.
Jā, par to plāksteri atceries. Lūk, novecojušas programmas. Tās ir novecojušās programmas, kuras grib panākt ārā un no kurām to var viegli atbrīvoties vai viņas pārrakstīt. Ejam tālāk. Un kas tad ir veselīgas robežas? Skaties, jā, bilde, kur sarkana līnija, baltās botiņas un kurpītes vīrieša. Tādas pāris 3 īsas definīcijas, lai to varētu pierakstīt. Tātad veselīgas robežas ir vadlīnijas, kā izturēties pret citiem un sevi. Šeit ir uzsvars arī, kā izturēties pret sevi. Jā, veselīgas robežas arī ļoti svarīgi pret sevi. Jā, kā tu, cik ilgi tu paliec tusiņā, jā, vai cik ilgi tu paliec situācijā, kas tev īsti nerezonē. Jā, tās arī ir veselīgas robežas, jā, tu tā kā norādi, jā, kādas tās vadlīnijas, kā citiem izturēties pret tevi. Jā, šitas jau bija pa daudz, jā, es vairs šito negribu dzirdēt, tu drīksti tā kā novilkt savas vadlīnijas, par to visu mēs arī mācīsimies. Un veselīgas robežas ir balstītas uz ticībām, viedokļiem, pagātnes pieredzēm, programmām un sociumā. Ja? Tas arī ļoti svarīgi saprast. Tava pagātne ir tavas veselīgās robežas, tava bērnība, kā tu redzēji, kā vecāki ar tevi komunicē bērnībā. Tur arī veidojās, tūlītās es tev pastāstīšu. Ja? Un definējot šos noteikumus, cilvēks var noteikt, kā citiem izturēties vai neizturēties pret sevi. Tā ir veselīgu robežu tā kā attīstīšana, būvēšana. Ja? Pilnīgi iespējams, tā kā mans piemērs, man vispār nebija veselīga robeža. Es nezināju, kas tādas ir. Pagāja laiks, kad es viņas esmu iepazinis, sapratis, kuras viņas var uzlikt, kur nē. Ja, un šobrīd es vienkārši ar to dalos. Ja, tev nav jāizved 10 gadi, lai pie tā nonāktu mūsdienās vairāk. Ja, Andris tev ir gatavs iedot uzreiz gatavu materiālu, kurš mainīs tev visu tavu dzīvi. Ejam tālāk, jā. Tātad veselīgas robežas ietekmē tavu dzīvi, skaties, partneris, jā. Kāds ir tavs dialogs ar tavu partneri savā starpā? Jau manas iepriekš minētās lietas. Kādas ir tavas veselīgas robežas ar taviem bērniem? Ko viņi atļaujās, ko neatļaujās, ko tu atļaujies, ko neatļaujies savu bērnu klātbūtnē? Jā? Vai viņi pavēro savu ģimeni, pavēro savas apkārtējās situācijas, kā tu uz viņiem skaties, tavu vecāki. Arī mans piemērs, jā, cik bieži tu viņiem kontaktējies, cik bieži tu viņiem atdod enerģiju, jā, un kā ir ar tavu personīgo dzīvi, cik tu viņus ielaid savā personīgajā dzīvē, cik tu ļauj viņiem izlēmt tavā vietā, jā, kolēģi, tavā kabinetā, tavā darba vietā, visas šīs te smaržas, dūmu smaržas, tās arī veselīgas robežas, ja, ko cilvēki ievēro vai neievēro, un viņi varbūt pat nezina, ka tas tev ir svarīgi, valoda, kādā runā ar tevi, cik tuvu nāk, cik tuvu sēž, kā uz tevi skatās, ja, kādas ziņas tev sūta, kā tev uzrunā, tas viss arī piedar pie tā, ko mēs studēsim tālāk. Sociums, komentāri, laiki, heiti, ja, komentāri kaut kādi zem taviem, arī viss tas, kā sociums tevi uzrunā, ja, tās arī veselīgas robežas, ko tev sūta cilvēki, kāds saturs tiek izvietots, ja, ko vispār sociums tev stāsta, kas ir veselīgas robežas, kādu mesiģu vari otram dot, ja, respektīvi tas arī jāseko līdzi, kā tas tev ietekmē, vai tu vari ātri nolikt telefonu un aiziet gulēt, vai tu tomēr neievērot veselīgas robežas, viņā pavada vairākas stundas. Par to es runāju, ja? Cik ļoti tu sociums ievelk tev iekšā, vai tu spēj novilkt kaut kādu tā kā mēru, ja, teiksim, šodien es sēžu telefonā stundu neilgāk, ja? Un kam tu izmanto šo sociumu? Dzīvnieki. Kā ir ar taviem dzīvniekiem? Ja? Vai šie dzīvnieki arī ievēro veselīgas robežas, vai šie dzīvnieki vienkārši pieiet pie svešiem cilvēkiem un viņus kaut kā varbūt nobaida. Viņi, lai gan suņi ir ļoti labdabīgi, viņi nobaida svešus cilvēkus. Tā arī ir veselīga robeža neievērošana. Un arī pie tevis, ka pienāk kāds svešs suns, tu nezini, kā viņas klātbūtnē uzvesties. Ja? Un vienkārši saimnieks nav viņu tā kā savācis vai viņam nav viņam iemācījis. Tās arī veselīgas robežas. Un ēdiens, ja, cik daudz tu pārēdies vai kādu ēdienu tu lieto, tās ir veselīgas robežas pret tevi.
Kad ir vēlākais, kad tu ēd, cik daudz tu ēd un kādus dzērienus tu dzēri. Viss tas arī ir veselīgs robežs pret sevi un, protams, pašam pret sevi vissvarīgākais. Ja? Cik tu ilgi atļaujies gulēt vai cik tu ātri celies, visi sīkumi. Ja? Lūk, kā ir tavā meditācijā, enerģētisko tīrību, vai tu dod laiku sev vairāk, vai tu atkal dzīvo visiem citiem izņemot sevi. Ja, tās ir arī tās neveselīgās robežas. Ja, to, ko mums no padomju laikiem nāk, kad māma mums ir iemācījusi un tā ģimene un viss tas sociums ir iemācījis, tā sociuma veselīgā robeža, ja, kad ir visiem citiem jādzīvo, man ir jādzīvo visiem citiem, izņemot sevi. Vienmēr mamma noskrējusies, ja, visu izdara, visu, izņemot laiks sev. Ja, tās ir tās veselīgās robežas pret sevi, kas mums ir jāiemācās, ka mēs drīkstam arī nolikt sev laiku, sev brīvo laiku, sevi pirmajā vietā. Ok, ejam tālāk. Kur ir? Veselīgas robežas bērnībā, no kurienes tas nāk, draugi? Jā, pasties uz bildi, pasties uz ēnu, pasties uz meiteni vai puisi. Jā, šādā te stāvoklī, cik reizes tu esi bijis? Es sev atceros diezgan bieži, jā, un tā tālāk. Tātad vecāki regulāri pārkāpa bērnu veselīgās robežas, neņemot vērā, kā bērns jūtas, jā. Mums neļauj dusmoties. Tu jau esi liels puika. Lieli puikas neraud. Viss jāpatur sevī. Ja tu nedrīksti izpaust savas sajūtas padomju laiku bērnībā, tev jābūt jau uzreiz pieaugušam. Tu nedrīkst uzdot jautājumus, kas tev interesē, ja? Un tev viss ir jau jāzina. Ja? Lūk, tas ir svarīgi saprast, ka tas ir tas, no kurienes tas nāk, un tas ir tas, ko mēs varam un drīkstam mainīt. Bērns tiek kaunināts, ja izrāda aizvainojumu vai nepateicību, jā. Atceries, tā ir vest, ka tas ir kā mēs iemācāmies veselīgas robežas bērnībā. Bērns iemācās apspriest savas emocijas un izlieks pozitīvs, jā. Lai izvairītos no konflikta ar vecākiem. Man tā bija. Kā tev. Un tas ir saglabājies arī šodienā. Jā, ko es minēju, kāds ir mans veselīgās robežas, ka es visu paturu pie sevis, tā kā mīļā miera labad tikai, vai ne? Un bērns ir apjutis, jo viņš domā, ka viņa autentiskās jūtas ir sliktas. Tās tiek atstumtas. Ja, kad tu esi nepareizs kaut kāds, tā nedrīkst darīt, tā meitenes nedara, tā puikas nedara, tev jābūt lielai, tev jāpalīdz, tu nedrīksti atpūsties, tu nedrīkst pārāk ilgi gulēt, tev jānāk strādāt, tev jānāk mazgāt trauki, viss kas šīs situācijas, kas nāk no bērnības albumiem ārā šobrīd, ja. Tas viss ir mūsu zemapziņās ierakstīts, un no tā mēs veidojam šo mūsu dzīvi, mūsu attiecības, mūsu naudu, mūsu veselību šobrīd. Tas ir zinātniski apstiprināts institūtos, ka tā notiek. Un labā ziņa ir tā, ka mēs to varam mainīt. Nomainot šo te vienkārši uz pozitīvu scenāriju. Strādājot ar to, jā, jo tava bērnības izdruka ir tava dzīve, kas šobrīd notiek. Tur arī tās veselīgās robežas mums ir radušās. Bērns uzliek viltus masku, jā. Lūk, izliekas un cenšas būt ērts. Tā vietā, lai izpaustu savas īstās jūtas. Savelc kopā tagad, ko es sākumā stāstīju. Tās ir tās mūsu maskas. Darba maskas, perfektās sievas, vīra, biznesmeņa, stiprā tēta, stiprās māmas maskas, jā, lai cenšas būt ērts visiem. Jā, lūk, un tur mēs esam daļā nonākuši. Ko, draugi? Es izlēmu mainīties un izvēlējos sevi. Es aicinu arī mainīties un izvēlēties arī tev sevi, jo mēs drīkstam izvēlēties sevi. Tas nenozīmē to, ka mēs tagad pametam visu ģimeni, visu biznesu, visu pārējo. Nē, viss paliek pa vecam, taču mēs ņemam savu spēku atpakaļ. Mēs arī dodam laiku sev, līdz ar to mūsu ģimene, attiecības, biznesa, nauda aizies labāk, jo mums ir vairāk enerģijas. Būs mazāk problēmas apkārt, jā. Es mainījos un sāku kāpt ārā no sava upura. Te iet runa par upura lomu, kurā es biju 10 gadus atpakaļ. Un līdz ar to es piesaistīju tirānus, es piesaistīju pārdarītājus, jo mums vajadzēja šo teātru spēlēt. Ja es gribēju būt savā upura lomā, un līdz ar to man bija narciss pretī.
kuram arī vajag upuri, lai viņš varētu tā kā izpausties tajā narcisā. Saprot domu? Lūk, jā, es sāku dzīvot sev, un daudz kas mainījās. Un savu ceļojumu es pastāstīšu to vēlāk. Es pastāstīšu, kā man gāja, pilnīgi detaļās. Mans piemērs ir super piemērs, jo tas daudz kur atkārtojās. Es esmu daudz ko piedzīvojis. Jā, un redzi, cilvēks nevar būt upuru lomā, jo tās nav veselīgas robežas. Esot upuru lomā, tu dzīvo ar neveselīgām robežām. Lēnā garā saprotot, ka tu spēlē šo lomu, no viņas ir iespējams izkāpt, vienkārši pateikt, paldies, mīļās pieredzes, man pietiek šis. Jā, lūk. Nu ko? Turpinājumā es tev uzaicinu dziļākā ceļojumā. Vēl dziļākā, foršākā, dziedinošākā ceļojumā, ja, kur mēs runāsim par to, kā izpaužās klasiskākās neveselīgās robežas, kā izpaužās attiecības ar narcisiem un manipulatoriem. Ja tu gribi dzirdēt gan manas pieredzes, gan to, kā runāt ar narcisiem, kā tikt galā šīm situācijām un kā viņas izventilēt, un ja tu gribi saņemt apstiprinājumu, ka ar tevīm viss ir kārtībā, kad vēl daudz gāja šādas pieredzes, ja, tad es tev aicinu līdz šajā ceļojumā. Veselīga robežu uzstādīšana. Ja, no sākuma ir jāsaprot, kur tu esi šobrīd, kāda ir situācija, konstatē viņu, labo viņu, un tad pamazām uzstādi šīs veselīgās robežas un saņem savu enerģiju atpakaļ. Ja? Un es tev aicinu arī uz personīgās kvantu telpas dziedināšanas sesiju. Vēlreiz, tikai mieru. Visas šīs emocijas, ko tu esi uzkrājis no bērnības savas iepriekšējos gadus, tas viss atrodas tavā ķermenī, tavos enerģētiskos ķermeņos, kas arī zinātniski pierādīts. Un šī enerģija, šī ir iespējams jau ir aizgājusi tavā veselības stāvoklī. Tu jūti arī fiziskas sāpes, fizisku nogurumu, agresiju, stresu, visas pārējos simptomus, veģetīvo distoniju un tā tālāk, ja, kas nav izskaidrojams, kāpēc tas man ir uzradies, tad lūk, šī te ceremonija, kuru vadīšu es, ir ļoti harmoniska un maiga, un šajā ceremonijā tu izlādēsi, tu beidzot varbūt pa ilgiem gadiem pirmo reizi izraudāsies un jutīsies atvieglots un atvieglota. Jā. Kā arī es noslēgšu savu pieredzi un pastāstīšu, kā man gāja un kā tas viss beidzās. Nu, ko, un tas, kur es tevi aicinu tālāk, tagad šajā brīdī, protams, viszemāk arī rakstīts ir šajā mājaslapā. Es tev gribu ieskicēt to, ko es esmu izveidojis par šo tēmu. Ja? Tad mums, mūsu Sequoia abonentā ir progresa karte un 2 modeļi. Un šis pirmais modelis, kas saucās tavs sākuma punkts pārmaiņām, ir tieši par šo tēmu, ko mēs runājam. Šajā modulī ir 2 lekcijas, kuras sīk un smalki stāstu par veselīgām robežām, par visu to, ko mēs tagad ieskicējām. Jā, šeit būs arī par meditācijām. Daudz mēs stāstīšu, kā lietot meditācijas. Tu saņemsi sirds koherences meditāciju, kas jau tev atvieglos dzīvi, un ja tu domā, kā pareizi meditēt, tad šeit es esmu par visu parūpējies. Un tāpēc arī šī karte saucās progresa karte. Jo es esmu par to, nevis lai tu izietu daudzas prakses, nezinu cik daudzas, bet lai būtu progress tavā dzīvē, lai tev apstākļi mainītos, lai tava dzīve, finanses, veselība mainītos. Ja, lūk, tad šī progresa karte, šis modelis nodrošina tev šīs izmaiņas. Ja. Nekur ir, tu droši vien paspēji izlasīt, jā. Atbrīvojies no bailēm un trauksmes, atjauno emocionālo stabilitāti, iegūsti skaidru ceļu karti pārmaiņām. Lūk, ejam tālāk, es tev vēlētos pastāstīt to, ko tu iegūsi par 1 mēneša maksājumu. Jā, šobrīd. Tad pirmā progresa karte ir tas, kā turpinājums šim te veselīgu robežu meistarībai. Veselīga robežu meistarības viss saturs atrodas šajā progresa kartē, un tu viņu var principā iet, cilvēki saka, 3 nedēļas pat iet, jā. Mums ir arī otrais modulis,
Šajā gadā mums būs vēl 4 moduļi klāt, un tas viss ir tajā mēneša maksā iekļauts. Ja? Tad pagātnes atlēšana visiem tiem, kam ir lietas ar bijušajām attiecībām, lietas ar attiecībām ar vecākiem. Ja? Šis modulis ir speciāli veidots, lai tu varētu atlaist savu pagātni. Ja šeit mēs runājam par patiesu piedošanu, ja nav tikai tā, ka fiziskie ķermeņi atdalās, enerģētika paliek, ja? Pēc šī moduļa tu varēsi atlaist savus enerģētiskās saites un beidzot paņemt savu enerģiju atpakaļ un justies labāk un uzlabot attiecības ar to cilvēku, ar kuru tu varbūt negribi satikties vairāk. Ja? Mēs runāsim par patiesu piedošanu, ja? Tur arī būs izskaidrots par meditācijām, un mēs runāsim arī par dzimtes karmu. Ja? Tur būs dzimtes karmas tīrīšana, tāpēc, ka daudzas lietas nāk no dzimtes, respektīvi tās, kuras tev vairāk nav vajadzīgas, tās mēs atstāsim. Arī šeit ir 2 ļoti skaistas kvantu lauku dziedināšanas sesijas kopā ar Archanģelu Mihailu, jā, starp citu. Un šajā modulī ir 2 bonusa lekcijas, kā komunicēt ar narcisu atkal. Ja, un kā pareizi un apzināti pabeigt attiecības. Šīs ir super svarīgas tēmas, ja, ko es pats esmu arī ierunājis, un tas viss arī par 1 mēnešu maksu. Ja, par 36 eiro tas mēnesis tev ir pieejams. Tad rekur atlaid pagātnes pieredzes, piedzīvo patiesu piedošanu, atgūst iekšējā mieru un emocionālo stāvokli, kas mūsdienās ir ļoti, ļoti svarīgi no šīs te trauksmēnās stāvokļa izkāpt ārā. Tālāk šajā mēneša maksā katru mēnesi dzīvajā reizi mēnesī tu vari iesūtīt jautājumus un satikt mani online dzīvajā. Vai nu aprunāties, uzrakstīt man jautājumu, mēs kopā arī meditējam. Parasti šī tikšanās ikmēneša coaching zvans ar Andu Petiņu un Zvaigžņu konsuli ir gandrīz 2 stundas gara, un viņi ļoti, ļoti īpaša un ļoti daudz atbilžu, skaidrības, virzības. Ja. Ejot šos moduļus, tu vari uzdot jautājumu coaching zvanā. Tu vari uzdot jebkādu situāciju, jebkādu savu kaut kādu notikumu, ja, kas ir atgadījies, ja, jo šī vieta ir, lai tev būtu tas atbalsts, lai tev pēc atkritiena atgūtos ātri, ja, jo mums ir instrumenti, tu redzēsi tālāk, ja. Šis ir dzīvais notikums. Arī ietilp šajā mēneša maksā. Tad channelingotas atbildes. Ko nozīmē channelingotas? Tas nozīmē, ka tu dabūsi no kosmiskās perspektīvas arī atbildes. Kā arī no manas pieredzes, no citu dalībnieku pieredzes, praktiski instrumenti un enerģētiskais atbalsts. Ja? Mēs strādājam arī smalkajā plānā pēc šīm coaching zoniem. Tu jutīsi, tavu enerģiju uzlabojās. Tu jutīsi piepildījumu prieku, kas nerad arī ir, ja, atsauksmēs no mūsu dalībniekiem. Kvantu lauka dziedinājuma meditācija. Šī arī notiek reizi mēnesī. Klātienē, tā kā online, jā, katru mēnesi ir sava tēma, protams, ka viss ir pieejams ierakstā, jā. Mums bija nesen nervu sistēmas atvieglošana, jā, ļoti fenomenāla rezultāti. Es viņu saucu par kvantu meditācijām, tās ir jaunā līmeņa meditācijas. Tas ir pavisam kas cits, ko tu kaut kur esi redzējis un gājis. Ja? Šīs ir ļoti, ļoti iedarbīgas meditācijas, kas tev nesīs absolūti maģisku rezultātu. Ja? Un, teiksim, tagad mums būs negatīva nomešana, mums būs sievišķās enerģijas aktivizācija, un katru mēnesi mums būs klāt tēmas, ko jūs man iedosiet, ja? Kas šobrīd ir gaisā svarīgas. Ja? Un arī šis ir iekļauts ikmēneša maksā. Ja? Lūk, un protams, mums ir vispārējais saturs. Es jau teicu, ka šeit nav tas, lai tu pēc iespējas ātrāk visu daudzāk prakses un visu kaut ko izietu. Tas mums viss ir. Mums ir viss kaut kas, jā. Taču mēs koncentrējamies uz to, lai tev būtu progress. Tāpēc arī progresa kartu moduļi. Lai tu varētu savā tempā, lēnā garā, nekur nav jāsteidzās, tik cik tev sanāk. Jā. Tu vari sākt ar 1, 2, nekas nav nokavēts, tu vari atgriezties ik pa laikam un darīt to savā tempā, jo tas ir pieejams ierakstā. Jā, mums live tikšanās mums ir 2 reizes mēnesī, arī tās ir pieejams ierakstā. Lūk, jā, un pārējais saturs mums ir 9 meistarklases.
ļoti, ļoti svarīgas tēmas, kā pieņemsim čakru centru aktivizācija ir viena no interesantākajām. Jā. Māksla, mīlēt sevi, emocionālā ķermeņa attīrīšana, jā, sirds centra aktivizācija. Tad mums ir plejādiešu spā, pat dvēseles aktivizācija mums ir. Jā, mums ir negatīvo liegumu un pieslēgumu dzēšana, mums pārstāvā pasauli ir. Mums ir ļoti, ļoti daudz vērtīgas lietas, kuras lēnā garā, savā tempā, konsultējoties ar mani vai ar kādu citu, ja tu vari viņas visas iet un atrast savu vajadzīgo tēmu. Tātad meditācijas, mums ir speciāli atlasītas meditācijas, kā arī kvantu meditācijas, ko es tikko minēju. Mums ir podkāsti ar ļoti jaudīgiem cilvēkiem, kur tu varēsi skatīties šo Netflix katru vakaru, ja, un sarunas. Čatā, mums ir Telegram čats, mums ir visu laiku karsts un cilvēki dalās. Kā arī channeling TV un apzināta ceļošana, to es arī gribētu pieminēt, kas ir tāds arī veids, ko es dalos ar savām pieredzēm, lai iedvesmotu tevi. Ja? Tas ir par dzīves sinhronitātēm, par aktivizācijām, par viskaut kādiem interesantiem notikumiem šajā planētā. Nu, vēlreiz atgādinājums, jā, tad es tev izgāju cauri šīm te sešām lietām. Mums ir diviem moduļiem, coaching zvanam, visam sekojaspējas sastāvam, kvantu meditācijai, jā, un arī aplikācijai. Lūk, tātad viss šī vērtība, ko tu redzi, vairāk kā 1000 eiro, kas sanāk kopā, mums ir pieejama par 36 eiro mēnesī. Un tātad šo te ceļojumu, veselīga robežu meistarība. Es tev aicinu turpināt. Vienkārši paskolot šo lapu uz leju, vēlreiz izlasīt, pārliecināties, pieteikties abonentam, ja, kas ir 36 eiro mēnesī, un doties caur pirmo moduli, otro moduli, atnākt uz coaching zvanu, atnākt uz kvantu meditāciju, pačatot ar cilvēkiem. Ja tu gadījumā meklē līdzīgi domājušos cilvēkus un domā, ka tu esi viens un tev nav ko parunāt, es vairs tam neticu. Šeit iekšā viss notiek. Cilvēki ir satikuši cilvēkus, ir izveidojušās draudzības. Fenomenāli. Viens otru atrodam, jo svarīgi cilvēkam ir runāt par tām pašām problēmām un saprast, ka izrādās citiem ar tāpat ir. Un citi jau ir izgājuši šīs pieredzes, un mēs varam dalīties un nodot šīs pieredzes un paši līdz ar to dziedināties. Nu ko, draugi, es jau tevi gaidu iekšienē pirmajā modulī, lai turpinātu šo aizraujošo lekciju par veselīgām robežām, lai arī parunātu par iekšējo bērnu, kur arī rodās šīs veselīgās robežas, lai dziedinātu tur visu, tad sakārtot savas veselīgās robežas un jau dotos tālāk. Tu jutīsi, es tev garantēju rezultātu pēc šīs te progresa kartas pirmā moduļa. Dosies uz otro moduli un tad jau aizies viss pārējais, ja? Būs interesanti. Līdz nākamā reizei. Atā.